Labdien, mīļie pilsētas viesi! Es esmu Bēdārs Nordmanis. Es esmu cilvēks, kurš jau 10. Gadu šeit strādā ar šiem skaistiem savvaļas zirgiem. Un man jums visiem ir ļoti mīļš lūgums. Es gan drīzāk teiktu prasību. Ja jūs nākat šeit, gribat draudzēties ar zirgiem, tad atcerieties dažus piesardzības noteikumus, kurus ievērojot zirgiem būs labāk, un, protams, arī jums salas apmeklējums beigsies mierīgi, bez traumām, bez izbīļiem un tamlīdzīgi. Tātad vispirms turieties no zirgiem drošā attālumā, metri 25-50, jo ir pavasaris, ērzaļiem asinis mārās, viņi karo. Cilvēkam, kurš pie tā nav pieredzes, tas var likties ļoti, ļoti bīstami. Bet mana pieredze liecina, ka par cilvēkiem agresīvi viņi nav, bet distanci jāievēro ir vienmēr. Otrs, neuzbāzieties ar savu draudzību un nekādā gadījumā viņus ne ar ko nebarojiet. Un nekādā gadījumā nebarojiet no rokas. Jo, ja jūs šo zirgus pieradināt ēst kaut ko no cilvēka rokas, ir ļoti īsā brīdī kļūst uzmācīgi. Un tas ir tā, ka, piemēram, cilvēks pat neko nav atnesis un atnāk uz pilssalu, un jau apkārt ir 20 zirgi un liedas obās un kabatās, un tas var būt diezgan biedējoši. Ja jūs tiešām gribat kaut kādā veidā zirgus palutināt, tas ir pildīgi apsveicami, bet tādā gadījumā viņiem drīkst dot sarkanās bietes, burkānus, kaut kādu dekondīcijas rupmaizi, bet vienkārši to atnesiet, izberiet. Jebkurā vietā, kur jūs to uzskatāt par vajadzīgu, un zirgi to noteikti atradīs. Un jūs savas rūpes būsiet izrādījuši, un nebūs arī nekāda problēma. Un vēl ko es gribu jums teikt, vajag ievērot to, ka sākot ar 1. Aprīli, tātad salas teritorija, sākot ar topošo skatu torni, ir stingrā lieguma zona, un tur cilvēku atrašanās ir ierobežot aizliegt. Un tas ir līdz jūnija pēdējai dienai. Tas ir saistībā ar putnu ligzdošanas vietu aizsardzību.